Esam saviļņoti par to solidaritāti un patiesu atbalstu, ko izjūtam ik uz soļa apmeklējot Latviju. Tā par vizīti mūsu valstī saka Ukrainas parlamenta prezidenta kancelejas un pašvaldību delegācijas pārstāvji, kas šajās dienās apmeklēja virkni pašvaldību bijušā Madonas rajona teritorijā. Ukraiņu vizītes mērķis bija smelties to pieredzi pašvaldību administratīvi teritoriālās reformas īstenošanā, kas Latvijā īstenota pirms 5 gadiem. Pēc Ukrainas lūguma ņemot vērā to kad Ukrainā pusotru mēnesi apakaļ notika liela startautiska mēroga konference, kuru organizēja Eiropas padomu saistībā ar jautājumiem, kādā veidā palīdzēt Ukrainai atrisināt jautājumus, kuri saistīti ar pašvaldību reformu veikšanu. Pašlaik administratīvi teritoriālais iedalījums Ukrainā ir līdzīgs, kāds tas bija Latvijā pirms novadu reformas. Pašvaldību ir daudz, sākot no 488 rajonu padomēm līdz pat vairāk nekā 10 000 ciema padomju. Tāpēc, lai izveidotu efektīvākas vietvaras, Ukraiņi ir ķērušies pie pašvaldību brīvprātīgas apvienošanās uzsākšanas. Viņiem ir ļoti līdzīga uzbūve, viņiem tā uzbūve pat ir vēl daudz sarežģītāka nekā pie mums. Viņiem joprojām darbojas ciempadomu sistēmas, pašvaldības darbojas vairākos teritoriālos struktūrējumos, gan saistīts ar pilsētām, lauku teritorijām, rajoni, apgabali. Un patiesībā šī sistēma viņiem ir ļoti, ļoti sarežģīta un ir pilnībā saprotams, ka viņiem šādas reformas ir nepieciešams īstenot, lai efektivizētu pilnībā visu savu pārvaldības struktūru. Un tāpēc arī tas ir tas atbalsts, ko viņi arī gaida no Eiropas valstīm, kuras ir veikušas šīs reformas, kuras varētu viņiem palīdzēt. Tā kā šobrīd Ukrainā norit darbs pie likumprojekta otrā lasījuma, Ukraiņi uzskata, ka ir īstais brīdis smelties Eiropas Savienības valstu pieredzi reformas īstenošanā. Loģiskas schēmas darbojas visur, un tas, ko mēs ieraudzījām Latvijā, tā ir loģiska sistēma. Lai gūtu pieredzi, braukāt nevajag. To visu var izlasīt internetā, bet nianses tās izlasīt nevar nekur, tāpēc jāatbrauc pašiem. Ar jaunām interesantām idejām esmu pierakstījis jau 12 lapušu, ko esmu nosūtījis uz Ukrainu, un cilvēki tur jau tās apspriež. Lai arī pašvaldība apvienošanās ieceri Ukrainā uzsākta jau pirms vairākiem gadiem, Ukraiņi nenoliedz, ka pašreizējā situācija tās norisi ietekmē. Protams, ka ietekmē. Austrumos mums ir karš, mēs karojam ar Krieviju un teroristiskajiem spēkiem, tāpēc tā ir liela problēma. Tomēr reformas nav jāveic tikai tad, kad visiem labi. Tad neviens neko arī negribēs darīt. Tāpēc no vienas puses ir sarežģīti, bet no otras tā ir iespēja paveikt reformas. Vizītes laikā Ukraiņi tikās ar Madonas, Lubānas, Ērgļu, Cesvainas un Varakļānu novadu vadītājiem, apmeklēja pašvaldību iestādes, kā arī apskatīja lielāko Madonas novada ražotni Bērzaunes pagastā. Bērnu dārzi, sporta halle, tas viss ir lieliski. Es pat īsti nesaprotu, kā var uzturēt tādu sporta kompleksu. Ordenis jādod tiem, kas to ir panākuši un uztur. Latvijā esmu pirmo reizi. Šeit izjutu lielu tuvību starp mūsu tautām. Organizatori patiešām ir centušies parādīt bagātīgu un vispusīgu pieredzi. Taču līdztekus ieraudzītajam pašvaldībās, Ukrainas delegācijas pārstāvji uzsvēra to saviļņojumu, kādu izjutuši viesojoties Latvijā. Solidaritāte atbalsts, ko mēs sajutām visās tikšanās reizēs, īpaši pašvaldībās, tā šobrīd Ukrainai ir ļoti svarīga, tāpēc mums ir vislabākie iespaidi un ceram uz turpmāku sadarbību ar partneriem Latvijā.